Pirms 5 gadiem Rīgas satiksme uzsāka inovāciju projektu, lai uzbūvētu ūdeņraža staciju. Tā kopā ar iekārtām izmaksāja 5 miljoniem eiro, bet 12 miljonus pasaulē pirmie ūdeņraža trolejbusi. Projekta ietvaros maksāts konsultantiem un bijis pasūtīts arī 300 tūkstošu vērts pētījums. Nu lūk, te mēs arī atradām konsultantus, kas 300 tūkstošu saņēmuši par augstās kvalitātes konsultācijām. Kas bija tie zinātnieki, vai es varu nu, viņus nosaukt? Nu, nē, es nevaru viņus nosaukt. Kāpēc? Tas ir vairāk iemesli. Pirmkārt, tā ir viņu personu datu aizsardzības, kā lai saka, likums tā izvēgā. Un otrkārt, nu, tur ir savs know-how un, nu, kā lai saka, tās lietas, kuras es nevēlos dalīties. Neraugoties uz iepriekšējās vadības laikā piedzīvotiem skandāliem, tagad līgumus vairs nepārvērtēs. Dziļāk mēs viņus vērtējuši vairs neesam, tāpēc, kad mūsu sadaļā tiešām bija nodrošināt šīs stacijas pieņemšanas eksploatācijā un arī nodrošināt to, lai šī stacija strādātu un tie trolejbus, kas līdz pagājušā gada nu, teiksim, sākumam stāvēja šeit parkā, bez pielietojuma arī tiktu izmantoti maršruta tīklām. Trolejbusi ūdeņraža šūnas izmanto braucot tur, kur tiem nav elektrības tīkla. Taču vismaz 4 no 10 iegādātajiem trolejbusiem nemitīga moka tehniskas problēmas. Daļa no tām saistītas ar ūdeņraža tehnoloģijām, bet daļa ar pašu trolejbusu uzbūvi. Braucieni ar tiem notiek jau vairāk nekā gadu, tostarp arī ziemas apstākļos. Mums ir jāatrod pareizais risinājums, kā viņus eksploatēt ziemas periodā, kā glabāt un kā arī apsildīt. Un vienlaikus tas ir jautājums arī par infrastruktūru, kurā šos trolejbusus varētu remontēt un tālāk, nu, teiksim, veikt arī nopietnākus remontus, ja kas nav veicams zem klājas debesis, ņemot vērā ūdeņraža kā tāda, kā vielas bīstamība. Šādu infrastruktūru paredzēts veidot tuvākajos gados, turklāt ar aprēķinu, kas ļautu to lietot arī citiem nolūkiem. Nevienu ūdeņraža trolejbusu Rīgas satiksme gan vairs neplāno pirkt. Taču tā vēl nesen testēja autobusus darbināmus ar ūdeņradi, un jūnijā uzņēmums vēstīja, ka varētu 10 tādus iegādāties. Tomēr galu galā tirgus izpēta likusi no idejas atteikties, jo šajā reģionā tādus var piegādāt tikai viena firma. Taču, ņemot vērā tieši, kā jau es teicu, tā jauda ir lielāka un saražotais apjoms ir lielāks nekā mēs patērējam. Pilnīgi noteikti mēs skatīsimies tajā brīdī, kad teiksim, šie ūdeņraža transporta cena būs adekvātāka izmaksām. Mēs skatīsimies uz iespēju nopirkt tik transporta vienības, lai mēs varētu tiešām visu saražotu apjomu izlietot transporta līdzekļu uzpildēju. Tehniskās universitātes profesors kā ūdeņraža šūnas bonusu nosauc iespēju nobraukt lielākas distances, savukārt kā mīnusu šo tehnoloģiju augstās izmaksas un salīdzinoši īso kalpošanas laiku, kas gan pakāpeniski pagarinās. Stāsts pa visu nolu, tātad, jo mazāk tāda tehnoloģija ir, jo augstāk ir cena. Šobrīd pēdējā 10 gadā daudz kur pasaulē ir bijuši tādi piloti, kur uzliek ūdeņraža autobusus un testē. Un šobrīd jau vairāk ražotāji piedāvā ūdeņraža šūnas, kuru kalpošanas laiks sagaidāmais ir nu, jau 20-30 tūkstošu stundas. Ja pārēķinam uz gadiem, tie var būt pat jau 10 vai vairāk gadu. Lai darbinātu jau iegādātos trolejbusus, tiek izmantota viena puse no ūdeņraža stacijas jaudas. Arī privātā transporta īpašnieku interese ir maza, vien dažas uzpildes mēnesī. Savukārt nepietiekamā stacijas noslodze sadārdzina ūdeņraža izmaksas un attiecīgi arī trolejbusu eksploatāciju. Turklāt šajā stacijā ūdeņradi ražo, izmantojot gāzi, kas ir dārgāk nekā, piemēram, izmantojot elektroenerģiju. Šo burtiski pēdējo gadu laikā akumulātoru bateriju tehnoloģijas ir attīstījušās ļoti strauji, gan no uzlādes viedokļa, gan no kapacitātes viedokļa. Un līdz ar to, piemēram, Rīgas pilsētas apstākļos ir ļoti jāizvērtē, ja vai tiešām mums vajag ūdeņraža šūnu autobusu.
Rīgas satiksme plāno, ka jau drīzumā pie ūdeņraža iekārtu ražotāja varētu apmācīt divus savus darbiniekus, lai nepieciešamības gadījumā stāciju var uzturēt un apkalpot paši. Tagad par nepilniem 2 miljoniem eiro ir noslēgts pakalpojuma līgums ar pilnsabiedrību Hydrogen Solutions, ko veido tie paši uzņēmumi, kas iepriekš bija arī piesaistīti stacijas izveidē, būvnieku kartelī vainotā Velvi, kā arī Hydrogenis. Starp šīs firmas pastarpinātajiem īpašniekiem projekta pirmsākumos bija arī ar Velvi saistīta uzņēmuma vadošs darbinieks. Pa šo laiku Hydrogenis īpašnieki vairāk kārt mainījušies, un kopš jūnija firma pieder un to vada Raivis Smukais, par kuru publiski var atrast ziņas tikai kā par fitnesa treneri. Sabiedrības partneru juridiskās izmaiņas neietekmē pilnsabiedrības līgumsaistības, darbu un sniegto pakalpojumu kvalitāti. Rīgas satiksmei tuvākajos gados būtu jānomaina vairāk nekā 250 novecojuši dīzeļa autobusi. Turklāt Eiropas direktīvas parāds, ka tagad katrā iepirkumā jābūt vismaz trešdaļai zemu vai bezemisiju transporta līdzekļiem. Tas nozīmē, ka uzņēmumā gaidām iepirkumu par vismaz 100 vai vairāk miljoniem eiro. Šobrīd satiksme izsludinājusi konkursu par vismaz 35 elektroautobusu iegādi. Taču kā tieši tiks atjaunināts viss milzīgais transporta parks, ņemot vērā jaunās prasības, vēl viena nozīmīgas atbildes nav. Tādēļ tiks veikta tehniska ekonomiskā izpēte par to, kāds transports, kuros maršrutos tieši Rīgai būtu vispiemērotākais. Nolūk, un šīs izpētes rezultātā mēs tad iegūtu to vispiemērotāko modeli, kuru maršrutu ar kādiem transporta līdzekļiem apkalpot, kurā Daugavas krastā, kurā parkā vai depo mūsliņas uzlabāt, kur uzstādīt attiecīgi arī uzlādes infrastruktūru, kas ir visnotaļ dārga. Jā. Viennozīmīgas atbildes pagaidām nav arī Rīgas politiskajai vadībai, kas pieļauj, ka varbūt Rīgas satiksmei nākotnē vajadzēs sarauties, nepirkt tik daudz autobusu un lielāku daļu atvēlēt vilcienu satiksmei pilsētā. Visur, kur mēs varam pārsēdināt uz vilcienu, ja, vai tramvaju, vai nu, arī trolejbus, kurš vidē draudzīgs, ja, mēs to darām. Ja. Un tajā brīdī mums no šiem 400 vienībām, kas šobrīd ir, nu, ir nepieciešams krietni mazāk. Tuvākajā laikā videi draudzīga sabiedriskā transporta sistēmas attīstīšanai Rīgā un tās apkaimē no Eiropas atveseļošanas fonda līdzekļiem būs pieejami aptuveni 200 miljonu eiro.